Lūdzu, uz skatuves nāk Toms Ķikuts, kurš ir, lai es nekļūdītos, vēstures muzeja viduslaika jauno un jaunāko laiku vēstures nodaļas vadītājs, komentārs Jānis Kresliņš un eseja Latvija-Krievijas impērijas sastāvā tradīcijas pārvērtības 18.–19. Gadsimts. Lūdzu, Ķikuts kungs. Jā, labdien, ministrs kundze, klātesošie kolēģi. Pavisam īsi mēģinot ieskicēt šīs vairāk 80 uzrakstītās lapuses, droši vien, ka jāsāk ar to, ka par nožēlu un reizē droši vien arī par laimi, neviens jauns vēstures posms vai būtisks pagrieziens pagātnē nav sācies no baltas lapas, un vienmēr, teiksim, pat viss tāda radikālākā nolieguma apstākļos iepriekšējā pieredze, gan, teiksim, varbūt tās paturēšana, gan arī tās noliegums, tātad pretošanās šai iepriekšējai pieredzei, tā paliek aktuāla, un tas jau vairāk kārt šodien ir iezīmēts. Un tādēļ, domājot par Latviju, Krievijas impērijas sastāvā, Latvijas teritoriju, Krievijas impērijas sastāvā 18. 19. Gadsimtā, ir skaidrs, ka mēs diezgan tieši varam domāt par to, nu, kāda pieredze bija latviešiem kā nācijai 1918. Gada 18. Novembrī, jo tas ir, teiksim, tieši savienoti šie te vēstures posmi ar brīdi, kad Latvijas tautas padome pasludina neatkarīgu Latvijas valsti. Nu, teiksim, šo te pieredzi mēs varētu ļoti plaši izvērst un uzskaitīt, un vairāk no šiem punktiem arī tālāk izskanēs. Protams, ka mēs tradicionāli pieminam Pirmā pasaules kara pieredzi, mēs pieminam intelektuālās elites, teiksim, latviešu sabiedrisko darbinieku, politiķu, izglītot cilvēku priekšstats par valsti vispār, tādā intelektuālā līmenī, varbūt tālāk, protams, šī nacionālās identitātes pieredze, kas arī šodien izskanēs. Nu, un tas varbūt vēl viens, ko es gribētu pieminēt, ir tāds, nu, nosacīt, mēs varētu viņus varbūt saukt par ikdienas pieredzēm, par to, kā pārvaldes režīms, valsts, tas, kas uzrauga dzīvi, tās ritējumu un šo te kārtību nosaka. Nu, tas, kā tas tiek uztverts no sabiedrības puses, tas, protams, ir subjektīvs, bet ļoti ietekmīgs tēmu loks. Šie ikdienas pieredzes jautājumi bieži vien ir saistīti, protams, ar stereotīpiem aizspriedumiem, bet jāsaka, tie arī ir vienmēr ļoti efektīvi noteiktas grupas konsolidācijā. Un izņēmums nav, protams, arī latviešu nācijas tapšana, nu, un tajā laikā pastāvējušies skats uz to, kāda tad ir pastāvošā, nu, teiksim, šis valstiskais režīms, kāda ir iespēja realizēt sevi šajos apstākļos. Nu, un teiksim, tajā, kā veidojušies šie vispārējie priekšstati par valsts varu un pārvaldi, protams, ir ļoti daudz šo pieredzes faktu mīti, kur ir tikpat aktīvi klātesoši arī šo ikdienas vērtējumu tapšanā. Un te daudz šo te jautājumu, protams, 18. 19. Gadsimtu domājot, kuri, nu, teiksim, priekšstatos par pārvaldes situāciju ir aktuāli. Un te mēs varam nosaukt, varbūt, daudzus ļoti atpazīstams latviešu atbaltiešu tēmu, Baltijas autonomija, mužniecības politiskā vara attieksme pret to, arī šie 700 verdzības gadi, nu, uz šī mīta pamat gal galā, vai uz šīs te stāsta pamat gal galā arī top latviešu nācijas šī vēsturiskā izpratne, agrārās jomas problēmas, cariskā patvaldība un tās politika un tā tālāk. Nu, esejas tapšanas procesā es mēģinu tieši varbūt pastīties uz to, kā laika gaitā mainījusies nevis šīs pārstāvošās pārvaldes sistēmas institucionālā puse, bet gan drīzāk uz to, kā reiz šie te priekšstati ir mainījušies, kā ir mainījušās latviešu sabiedrības vai, teiksim, sākot no zemnieku kārtas, nu, izpratni gaidas un cerības attiecībās pārvaldes kārtību. Nu, tā tad, un, kas saistās ar šo te, varbūt, doto nosaukumu, tad, nu, manuprāt, tas ir tas, kā es, varbūt, saredzu 18. 19. Gadsimta šo skatījumu, ja, kā tradīcijas un pārmaiņu viedarbības laiku. No vienas pušais divos gadsimtos ievērojami paplašinās zemnieku kārtas, nu, un es arī, protams, latviešu iespēju iesaistīties pārvaldes procesos, un vienlaiks ārkārtīgi spēcīgi, nemainīgi spēcīgi, var teikt, saglabājas šī tradīcijas ietekme, ja Baltijas telpa, tās kultūras politiskie saimnieciskie nosacījumi. Nu, ja domājam par tradīciju, tad, kā jau es šeit minēju, tad tas priekšstats par varas pamats, protams, ir Baltijas autonomija un mužniecības kā kārtas politiskā vara un ietekme.
tas ir gan nosaka to, uz kādiem pamatiem top latviešu nācija, tā ir tā noturīgā Baltijas robeža telpas apziņa, kultūras mantojums, uz kuras pamata gal galā izauga arī jaunlatvieši, kur varbūt ir tā kā opozīcijā mazliet šim visam mantojumam, bet bez šaubām ir izaugusi no šī mantojuma. Ir skaidrs, ka šī Baltijas autonomijas situācija palīdz saglabāt arī reģiona citātību. Nu, un, kā es jau minēju, protams, latviešu nācijas tapšanas laikā pret to, kā varas organizācijas veidu, nu, protams, ir diezgan kritiska attieksme. Un faktiski jau mēs varam teikt, ka zināmā mērā šī attieksme jau ir tāds diezgan noteikts pagātnes fonds jau no 18. Gadsimta vismaz, ja, jo arī atsaucas uz to, kā zemnieku uzlūko pastāvošo pārvaldes sistēmu, ko mēs varam atrast 18. Gadsimta rakstītojos avotos. Protams, ir tāds norādes vai tāda izjūta vietām no šiem rakstītiem avotiem, ja, ka šī muižniecība varu tā tad izmanto ļaunprātīgi pret zemnieku interesēm, un tā tad ir tā kritiskā attieksme, kas nu ir zināms pamats un fons, kas vienmēr ir nu, fonā pastāvējis. Protams, šī te faktiskā kārta izviršanas, tas process 19. Gadsimta otrās puses modernizācijas procesā vēl vairāk nu, dod šai Baltijas tradicionālai pārvaldes sistēmai šādu te anahronisko tēlu. Tas, protams, ir jautājums, vai tas tāds ir vai nav, vai tā darbojas vai neefektīvi. Tas ir cits jautājums, bet šādu tēlu bez šaubām daļā nu, publicētā materiāla tas rāda. Un tikai faktiski latviešu sabiedrībiem mēs domājam, nu, mēs tā redzamāk varam tikai redzēt 19. Gadsimta 70. Gadu beigās šo kritisko attieksmi pret Vācu baltiešu muižniecības vāru Baltijas autonomijas principu papildina latviešu sabiedrisko darbinieku publicēt apcerējumu par to, ka Baltijas autonomija kā fakts ietver varbūt arī kaut ko pozitīvu, ko tikai aizēno muižniecības vāras dominēšana, respektīvi Baltijas autonomija varētu būt pozitīvs princips, ņemot vērā, ka tas ļauj efektīvi īstenot vietējās intereses, bet to negatīvi padara muižniecības politiskā dominēšana. Tas ir būtisks nošķirums, bet jāsaka, ka tas var būt nevienmēr tajā latviešu sabiedrības skatījumā tajā laikā topot nācijai, nu tā tika vērtēts. Otra lieta, protams, tas fakts, un ko es arī iztirzāju varbūt šajā esejā, ir, ko maina vai ko nosaka šī zemnieku kārtas atšķirtība no varas. Nosacīt, mēs varam teikt, nu, tāda tradicionālā segregācija, ja šī te kārta sabiedrības pastāvēšana un tas, cik lielā vai mazā mērā zemnieku kārta ir iesaistīta pārvaldē. Protams, mēs varam teikt, ka tas ievērojam pieaug 19. Gadsimta gaitā līdz brīvlaišanu un līdzdalību vietējā pašpārvaldē, bet, protams, tā kopumā ir relatīvi vāja, tomēr latviešu sabiedrības iesaist pārvaldes procesos, vismaz augstākā līmenī, un arī gan tas, gan arī Krievijas šis autokrātiskais politiskais režīms kopumā, nu, tā varbūt ir tāda iezīme, sašaurina arī priekšstats par varu un kavē zināmā mērā vispārīgas diskusijas par to, nu, kāda tad ir valstiskuma nākotne politiskie redzējumi latviešu nācijai kopumā, ja, un tas nu, tikai 19. Gadsimta beigās varbūt izvirzās priekšplānā, un arī, ja skatāmies, piemēram, Manasēna revīzijas laikā 80. Gadu pirmā pusē tomēr drīzāk dominē konkrētu reformu prasību izvirzīšana, nevis tāds varbūt aptverošs skatījums par to, kas mēs esam un kāda ir jābūt mūsu tālākai politiskai nākotnē. Trešais punkts, protams, kā aktualitāte, kas ir nemainīgi aktuāla ilgi 19. Gadsimta gaitā, ir šis te tiesību paplašināšana jeb emancipācijas prasība kā centrālais moments latviešu sabiedrības prasībās gan agrārajā jomā, gan citās un kopumā jāsaka, ka šī te virzība reformu virzība latviešu sabiedrību un arī faktiski zemnieku kārtu jau iepriekš, ja mēs skatāmies kopumā neapmierina un vienīgās ieviestās reformas pagasta pašvaldības tiesu pārvaldes jomās 19. Gadsimta otrā pusē arī nes virkni negatīvu blakus parādību un faktiski nu, latviešu tā izjūta, ja mēs domājam, teiksim, 20. Gadsimta sākumā, tomēr aizvien ir tāda, ka nepieciešamās reformas nav pietiekamā līmenī ieviestas. Nākamais moments, varbūt, kas nu, tādā citā rakursā mēs varam paskatīties uz šo te priekšstatiem par to, kāda ir apkārt pastāvošā sociālā politiskā kārtība, un kas ir arī būtisks domājot par mums tajā brīdī, kad mēs uznākam uz šo te jauno valstu tapšanas skatuves. Tā, protams, ir nu, tāda zināma opozicionārisma deva, kas raksturo, jā, paldies, latviešu sabiedrību, jā, tā tad pret
kustība dažādās izpratnēs, jā, tātad pretkustība pret gan tuvo šo muižniecības varu, gan tālo Krievijas impērijas centrālo varu tiesa, tas varbūt mazliet vēlāk nostiprinās. Nu, un pēdējais, ja jau tuvojas dotā laika beigas, tad vēl, protams, nu, kas ir jāpiemina, un ko es mazliet arī mēģināju esejā ieskicēt, ir tomēr zināma radikalitāte arī, kas iezīmējas latviešu sabiedrības prasībās tajā brīdī, kad ir šī izjūta par to, ka reformas pietiekamā mērā netiek ieviestas. Nu, un, ja mēs arī paskatāmies varbūt uz tiem 38 Latvijas tautas padomes locekļiem, kuri stāv uz toreizējā Latviju operas trupas mājvietas skatuves un pasludina Latvijas valsts, tad to vidū mēs varam sastapt pietiekam daudz cilvēks ar 95. Gada revolūcijas pieredzi, tai skaitā pietiekam radikāliem uzskatiem tā laikā, un varbūt tas parāda arī šī faktora lomu priekšstatu par valstī un pārvaldu tapšanā. Kreslinkungs. Mēs virzāmies drusku modernākajā virzienā un, saprotams, iedomājamies, ka lietas ir sarežģītākas. Bet katrā ziņā mēs zinām, ja mēs domājam par valsti un par varām, tad mēs zinām, ka viens no principiem šajā, varētu teikt, laulībā ir tas, jo vairāk samudžina, jo lielāka vara tev ir. Un tādēļ es gribētu izcelt šeit faktiski, un to es saku patiešām no sirds, ka šis rakstdarbs ir ļoti labi uzrakstīts. Arī tīri no prezentācijas un no valodas viedokļa. Un citiem vārdiem, tur patiešām roda zinām skaidrība un iedvesmas, nevis tikai teoriju mistrojums un faktu daudzums. Citiem vārdiem, paldies par labu uzrakstītu darbu. Tī ir pat no valodas viedokļa, kas ir retums šodien. Labi, četri novērojumi, kurus es gribu šeit minēt. Saprams, ka šis laika posms no 18. Gadsimteņa līdz 20. Gadsimteņa sākumam ir ārkārtīgi raips. Ļoti raips ar milzīgām pārmaiņām, kaut gan tas viss notiek, varētu teikt, Krievijas impērijas paēnā. Tas, kas autora uzdevums šajā rakstā, ir censties noskaidrot un izzibināt, kas ir tās ilgstoši noturīgās struktūras ļoti mainīgā vidē. Un tas, manuprāt, ir ļoti svarīgs piegājiens vispār mūsu domu veidam. Es vienkārši atkal gribu runāt drusku par šodien, ja mēs padomājam par 20. Gadsimteņu vēsturi. Iedomājieties, ja jums tas 20. Gadsimtenis būtu jāizskaidro kā viens vienīgs process, kas ir vienmēr, ka vienmēr būtu sakritība un vienmēr būtu ilgstoši kaut kas noturīgs. Mūsu valsts simtgadē padomāsim paši, cik noturīgi mūsu valsts īstenībā ir bijis daudzēdā ziņā, pat administrīvā struktūra ziņā. Labi, pirmais. Otrais, kas ļoti interesantā veidā izskan šajā rakstā, ir tas, ko es gribētu apzīmēt par inkubātoru efektu. Citiem vārdiem, kur tieši mūsu valstiskā apziņa varbūt balstās tieši inovācijā. Tas jau izklausās, it kā es prediķotu šodienas uzņēmēju kaut kādā kongresā. Bet tieši inovācija, inkubatori, kādi radās tiešai laikā un kuri varēja plaukt un zelt tieši šīs sistēmas, varētu teikt, kontekstā. Citiem vārdiem mums ir jāskatās uz lietām drusku savādāk, ja mēs pat iedomājamies Krievijas impērijā šai laikā ar 8 universitātēm, tikai 4 universitātēs lietoja krievu valodu kā mācību valodu, 4, vienā bija zviedri, vienā bija vāc un tā tālāk, un tā poļi un tā tālāk. Citiem vārdiem to daudzplākšnainību, ka pat šodien, ja mēs īsimā gribētu saskatīt valstiskumu, vai un šai inovāciju filtrā, tad mēs saprams teikt, ka šodienas pēdiņās valstiskā struktūra Baltijas jūras telpā atrodas pilsētās, kas ir tie inovatoriskie centri,
un kad Latgalei īstenībā Latgalei un Ziemeļa Zviedrijai nav nekāda sakara īstenībā to, kas notiek lielpilsētā, kuras visas ir ļoti līdzīgas, tāpat kā tas bija savā laikā arī Hanas laikā. Labi, treškārt, ļoti būtiski šajā rakstā tiek uzsvērts tas, kas ir pilnīgi nepieciešams. Protams, ir, kā rada atšķirtības izjūtu. Ka mēs neesam tādi paši kā citi, un tas Krievijas impērijas sastāvā ir ārkārtīgi svarīgi. Un tas interesantais šajā sakrībā ir tas, kas varbūt manuprāt ir novatorisks un savā ziņā pat druski izaicinošs, te saskata muižniecības nozīmi radīt šo atšķirtības sajūtu, kas ar laiku noved pie valstiskā. Citi vārdiem, ja Baltijas muižniecība nebūtu apzināti atkārtojas ticības apliecība, ka mēs neesam kā visi pārie, tad, saprams, arī nerastos tādu veidojumu kā Latvijas valsts. Izaicinoši, man patīk tas. Ceturtais un pats pēdējais, mēs arī varētu runāt daudz par, teiksim, ka šai posmā ir ļoti svarīgi skaitīt dvēseles un patiešām redzēt, kur dzīvo un kā dzīvo, bet pats būtiskākais varbūt ir tas lokālisms, kad īstenībā mikrokultūrā veidojas liels struktūras. Nevis makro līmenī, bet mikro līmenī veidojas liels struktūras, un proti tas, ka pagasta nozīme īstenībā valstī. Īstenībā mēs varētu teikt, ka valsts līdzinās ar pagastu. Ja pagasta funkcionē, tev funkcionēs valsts struktūras, to mēs redzam arī pat ar 804. Gadu Vidzemes zemnieku likumu, un, saprams, kurā visa pamatā ir tas, ka ja centrālā vara ir fiziski tālu, tad vietējā vara var plaukt. Tā tas bija 19. Gadsimtenī Baltijas jūras telpā, ir sevišķi Latvijas vēsturiskajā teritorijā, un sitiet man nost, tā tas ir šodien ar Briseli. Un Latvija. Paldies. Paldies. Vai Ķikot kungam ir kāds komentārs vēl? Jā, nu vispirms paldies par, teiksim, atzinīgiem vārdiem. Es domāju, ka šeit arī iezīmēti ir vairāk, kas arī es pilnīgi pievienojos, kas man šķiet ļoti, ļoti būtiski arī rakstot eseju, pie kuriem jautājumiem vairāk kavēties, un tas tā tad ir šī te ilgstoša noturīgā struktūra, jo tieši pret šo Baltijas telpas izpratni, politiskās organizācijas izpratni, kultūras telpas izpratni gan reizē tajā top tas, kas mēs esam, gan reizē pret to top tas, kas mēs esam. Un abos gadījumos šai tradīcijai ir nozīme, jo gan izaugot tajā, gan cīnoties pret to, ir vienlīdz būtiski šī te identitātes tapšana. Tas ir, nu, teiksim, abos virzienos. Un tieši tāpat mēs arī par šo muižniecību, kurai, nu, tik daudz ir kritiska vārda veltīts, ja, nu, atkal abošajo sadarbības virzienos, gan šai pozitīvajā demumā, gan tajā, kad mēs sakam, kad ir vajadzīga jauna, modernāka varas struktūra 19. Gadsimta otrā pusē, nu, top tas redzējums sākumā par konkrētām reformām, kuras būtu nepieciešams latviešiem, kad viņi sev apzinās kā, nu, teiksim, vienību. Gan vēlāk arī, jā, tā tad plašākā, nu, tad aplokā. Paldies. Jautājumi. Lūdzu, atslēņš. Man liekas, jums tāpat kā man interesē viena lieta. Kāpēc Somija, kad viņi iekļāva Cariskā impērijā, guva lielāku autonomiju nekā Baltijas, nekā Baltija. Tāpēc, ka tiem bija, tā bija zviedriska Somija, un mēs bijām vāciska Baltija, vai kas tur bija par... Viņiem nebija jāiet karklausībā, brīvprātīgi tikai, un viņi varēja kalt naudu. Mēs nevarējām. Paldies. Nu, jā, tāpēc, ka es varētu to visam varbūt īsti to ieskicēju, tāpēc, ka tas tāpa tomēr uz citiem nosacījumiem. Baltijas, teiksim, provinču Vidzemes gadījumā, teiksim, konkrētāk, ja mēs skatāmies, tā ir vienošanās par vienas kārtas privilēģiju saglabāšanu, kas kļūst par pamatu tam, ka tiek ievērots šīs konkrētās teritorijas intereses un prasības. Tad tas ir tomēr cits gadījums nekā dot teritorijai, ja tas notiek vēlāk un uz citiem
nu, teiksim, principiem balstoties nu, atšķirīgi. Tāpēc arī nu, tas tur patiesībā šis vārds autonomija Baltijas gadījumā jāsaka būt nu, teiksim, de facto vai faktiskā, jo tā jau nav kā teritorijas autonomija. Tas ir faktiskā autonomija, kas tiek īstenots ar vienas kārtai, vienai kārtai dotām privilēģijām veidot savu pašpārvaldi, kur tālu pārsniedz varbūt tradicionālo priekšstatu par to, kas ir kārtas pašpārvalde. Paldies, Lūdzu, Kreslingungs. Ja ir priekšnoteikumu un infrastruktūru, kādu sapram Zviedrijas lielvalsts bija radījis gadsimtiņiem ilgi Somijā, ja tādi ir, tad sapram stāvoklis ir daudz savādāks. Atcerēsimies, ka Somijā 19. Gadsimtenī tie bija principā Zviedri, kas veicināja Somijas fenicizāciju un ar slaveno citātu, ka Zviedrs es nevaru kļūt, jo Zviedrijas valsts nepieņem tos, kas ir citur. Krievs es negribu kļūt, tādēļ būsim Somi. Paldies. Vēl jautājumu, Lūdzu. Lūdzu. Labdien. Es esmu Artūrs Malta, Latvijas lauksaimniecības kamera un Latvijas zemnieku savienības priekšsēdētājs. Man ir tāds jautājums. Nu, es gribētu varbūt dažus vārdus pateikt, ka latviešu tauta izdzīvoja to, ka viņi dzīvoja lauku sētās. Par to varētu palasīt Paula Kunziņa grāmatās, Artūra Krodera grāmatās. Un cariskajā Krievijā bija trīs brīvvalstis. Polija, kurai bija savu konstitūciju, Somija brīvvalsts, jūs atcerieties arī Ļeņins slēpās Somijā, un Latvijas brīvvalsts, kas tika pasludināta 1905. Gadā, un pirmais prezidents, kas mums bija? Jānis Kroders. Ja drīkst lūgt jautājumu. Jā, tad tas jautājums ir skan tā, kāpēc mēs aizmirstam, un es skatos uz to Latvijas simts, ir brīvvalsts, ir neatkarīgas valsts, ir okupētas valsts, ir aneksētas valsts. Paldies. Un atkal brīvvalsts, ar ko tu mēs atšķiramies no paldies, pietā gada? Paldies par jūsu komentāru. Vēl jautājumi? Jautājumi zālē nav. Es gribu uzdot jautājumu. Ā, ir? Nē, nav. Ir. Lūdzu, pašās pēdējā rindā. Divas meitenes steidzās katru no savas puses ar mikrofoniem. Man tās ir tās jautājums. Izskanēja tā, tad, ka bija kaut kādas pretenzijas par pastāvošo kārtību, tad bija kaut kāda neapmierinātība. Kas bija tas ideālais nostatīts stāvoklis, ar ko tas tika salīdzināts? Jo kā viņi varēja zināt, ka vispār būtu labāk? Jā, šis ir, man liekas, ļoti labs jautājums, jo... Un te ir tā varbūt druska problēma, tas, ko es minēju, ka sākumā tas priekšstats par to, kas būtu maināms, bija ļoti konkrēts, pārāk konkrēts. Jo tieši kā reiz nebija tāda īsti varbūt attīstīta priekšstata par to, nu, kas tad būtu tas ideālais stāvoklis, kam ir līdzināties. Un tādēļ tās prasības sākumā, tātad zemniekiem vajadzētu uzlabot vienu vai otru agrāro nosacījumu. Tā ir ļoti konkrēta prasība, piemēram, es nezinu, noteikti fiksētu cenu zemē par vienu desetīnu. Nu, kam tur līdzināties? Prasība ļoti skaidra, viena konkrēta prasība, ko mēs vēlamies sasniegt. Izglītībā, nu, teiksim, atļaut paplašināt latviešu valodas lomu, ja, un tikai 19. 20. Gadsimta mijā, un tas ir tas, kad latvieši varbūt spēja izrauties no šīs te prasību konkrētības un skatīties tad uz šīm te demokrātiskajām valstīm, ko tos vairāk presa sāk rakstīt, teiksim, ja par šiem citiem piemēriem un tā tālāk 19. Gadsimta otrā pusē, un spēt pacelties pāri tam, ka mums vajag fiksēt tu zemes cenu pa vienu desetīnu vai, teiksim, konkrētu reformu virzību izglītībā. Tieši pietrūk šīs te lielās, es domāju, aploka 19. Vai ir iespējams salīdzināt arī ar citiem Krievijas reģioniem, vai tur bija tas pats vai kaut kas atšķirīgs? Arī pa to pašu desetīnu varbūt viņi tur cepās? Nē, nu, cilvēki droši vien reti, kad ir pilnīgi apmierināti ar pastāvošo kārtību, un tā ir varbūt arī tāda cilvēciska iezīme, bet es domāju, ka tā atšķirība milzīgā ir tā, ka tomēr šīs te zemnieku pašorganizācijas līmenis ir nesalīdzināms augstāk, teiksim, Baltijas guberņās un tieši arī šīs Baltijas tradīcijas dēļ, līdz ar to tās prasības varbūt tiek noformulētas jau pilnīgi citā veidā biedrībās, ja, piemēram, izskan un, nu, teiksim, vai apkopo Rīgas latviešu biedrība Marsena revīzijai, tas, ko zemnieki domā 80.
90. Gadu vidū, ja, kas, nu, es domāju, ka Pleskavas guberņā, tepat blakus, droši vien, ka šāda situācija būtu ievērojami sarežģītāka. Paldies. Un tomēr beidzamais jautājums, un ja var ļoti īsi atbildēt. Vai jūsu aprakstītajā laika posmā šīs tomēr naida attiecības starp Vācbaltiem un Latviešiem bija iespējams vērst par sadarbības attiecībām? Vai šai laika posmā bija kaut kas nokavēts? Vai nokavēts jau agrāk? Vai nemaināms? Tas laikam ir ļoti grūti atbildēt. Es domāju, ja, ja mēs sakam nokavēts, tad pilnīgi noteikti nokavēts tad, kad jau uz skatuves parādās jaunā latviešu intelektuāļa paudze 19. Gadsimta beigās. Varbūt vēl nebija nokavēts ar pirmo paudzi. Tas tā ātri šo atbildi formulēt. Tas ir ar jaunlatviešiem. Jā, domāju, bet... ka tur vēl bija cerības uz to, ka muižniecība pati varētu reformas īstenot, kas varētu mums nākt par labu. Līdz, teiksim, 80. Gadiem šāda Paldies par šo spekulāciju. Liels paldies par pirmo sesiju, par jūsu uzmanību.